Esiet sveicināti, cienījamie Delfi TV skatītāji. Šobrīd mēs atrodamies Cēsīs pilsparkā, kur norisinās sarunu festivāls Lampa pirmā diena. Iesim skatīsimies, ko mēs šeit varam ieraudzīt, piedzīvot un ko, galvenais, ko mēs šeit varam saklausīt. Jo, kā saprotams, sarunu festivālā galvenā lieta, galvenā tēma ir sarunas. Un šī gada pamattēma, virstēma ir drosme. Tātad drosme runāt, drosme atzīties, drosme jebko citu darīt, un par to runā ļoti daudzās diskusijās, bet un kopumā vispār šodien šajā gadā mums ir 38 telts, tas ir vairāk nekā iepriekšējos gados, un kā jau saka paši organizātori, nu, pasākums ir izaudzis par aptuveni trešdaļu, daudzas lietas šeit notiek arī pirmo reizi, piemēram, politiķi DJ ballīti, ļoti apmeklēts pasākums, manuprāt, būs, kur vairāki Latvijā no top politiķiem nāks un liks savas mīļākās dziesmas. Pirmo reizi mums arī, nu, pirms tam jau pasākums bija diezgan dabai draudzīgs, bet tagad ar katru gadu tas ar vien vairāk un vairāk. Te mums ir vairāk reizi lietojamās glāzes, kuras var apmainīt. Te vairs nav nekādu dekorāciju, kas ir kaitīgas dabai. Un visādi citādi arī pasākums kļūst tikai labāks. Jā, noteikti atnācēt, te var daudz ko jauku paēst, te cilvēki rindās stāv, viss kā īstā festivālā, viss vienkārši šeit sakārts smaržo pēc labiem ēdieniem. Drīz jau arī nonāksim pie pirmajām teltīm. Tad telts ir izmētāts pa visu šo te parku un vēl apkārt un vēl augšā un lejā. Nepārtraukt norisinās kaut kādas diskusijas, konferences, vai vienkārši bezrūpīgas sarunas par kādu sabiedrībā interesantu vai absolūti nevienu neinteresējošu tēmu. Šobrīd notika diskusija, vai ir dzīve bez skaidras naudas. Domāju, jau tuvākajā nākotnē mēs visi pārliecināsimies, ka tā ir. Aiziesim tālāk, tad mums ir arī Latvijas armijas skatuve, kas saucās drošā skatuve. Es domāju, tur jūs toši nevarat atstāt savas mantas, neviens viņas nepaņems, ja viņa ir apsargāta visrūpīgāk. Aizsardzības ministrijas telts. Tas ar citu ļoti interesanta atrakcija bija, te varēja nākt šaudīties, izmēģināt savus spēkus armijā. Jā, aizraujušas diskusijas. Ja kas rīt vakarā būs interesanta diskusija par sievietēm armijā, vēl vakarā nācies skatīties. Šī ir laikam valsts māja. Te arī kaut kas notiek. Kāds tavuprāt ir cilvēks, kurš ziņo par pārkāpumiem, krāpniekiem un tamlīdzīgi? Neapmierināts ar dzīvi, pilsonis aktīvs, aizdomīgs, atbildīgs, nodevējs, drosmīgs. Pagaidām uzvara atbildīgs. Atnāciet, nobalsojiet, jūs uzskatāt savādāk. Jā, lai gan ir 38 skatuves, teiksim tā. Viss ir diezgan kompakti. Un nav problēmu aptuveni 20 minūšu laikā izstaigāt gandrīz visu teritoriju, ja ir raicis solis. Kas vēl par plusiem šogad? Šogad ir vairāk labi ierīcību, nebūs jāstāv garās rindās. Ir arī telšu pilsētiņa. Jā, ja jūs gribat ar savu teltu doties uz šajienu droši, būs kur palikt. Jo ticiet man visi, ja jūs tagad izdomājāt, kad varbūt jūs paņemsiet kādu viesnīcu Cēsīs, tas bija jārezervē jau pirms gada vidēji. Jā, ejam tālāk. Te mums ir nākamā telts skatuves Puldze. Arī par visu. Arī šeit notiks labas diskusijas. Te mēs redzam arī kungs jaukā kraklā. Delfi Plus, saturs par ko ir vērts maksāt. Kas mums te notiek? Iesam skatīties. O, tur arī mūsu kolēģi Laura Dzērva šobrīd runā. Haralds Burkovskis vada. Brīvu vietu nav. Aiziesim, varbūt mediķiem uzprasīsim, vai viss kārtībā pagaidām. Sveiki, atvainojos, varu pāris vārdiem ar kādu? Var? Kā pagaidām ir viss kārtībā, nav sūdzību nevienam? Nu, dotajā brīdī viss kārtībā. Nevienam... Pasākums jau vēl tikai sākas, tad jau... Vēl nevienam nesāba galvu, neviens vēl nav apmaldījies. Mēs... Vismaz mūsu punktiņā vēl nav. Tad jāiet uz sarkano krusta, tur jau... Un kā, iepriekšējos gados arī šeit bijāt? Oi, nē, neesam bijuši tie. Nu labi, tad jānovēlē maz darba šovakar. Tieši tā, paldies, jā. Veiksmīgi jums dienu. Jā, tātad, ja kādam kaut kas
kaut kas notiekās, ir arī medicīniskā palīdzība. Tiešām, ja jums vajag kaut vai galva sāp vai kas tamlīdzīgs, noteikti droši ejiet ļoti izpalīdzīgi cilvēks pārliecinājies pirms tam. Te vēl viens milzīgs ēdināšanas laukums, man liekas, te ēdināšanas telts ir vēl vairāk nekā diskusiju teltis. Jā, arī šis tas spēcīgāks par ūdeni ir pieejams, te ir labietis, latviešu kraft alus dažne dažāds. Lūk, šeit viena no krāšņākajām skatuvēm siltumnīca. Tur runā arī vairāki svarīgi cilvēki un Jānis Polis. Viss notiekās. Šobrīd ledāja kušana Antarktīdā, fake or not, tāda diskusija. Nu, manuprāt, diezgan aktuāli, un arvien aktuālāk nākamajos gados tas būs. Lūk, arī šeit ļoti interesanta telts. HIV pietura. Nē, tā nav iespēja dabūt HIV, tā ir iespēja pārbaudīt, vai tev jau nav HIV. Ērti, ar anonimitāti. Ieiet, var izmēģināt, es starp citu pats izmēģināju, viss kārtībā. Te ir dialogu telts, tur laikam var nākt vienkārši tā parunāties, ar kādu, ja dikti gribās. Drosme pastāvēt par sevi, drosme apturēt vardarbību. Kā jau teicu, drosme ir šī pasākuma virstēma, par to tiks diskutēts daudz. Un šeit atliek vienmēr, kas te notiek. Sakiet, kas te notiek tagad? Teksta komunikācija. Domas dara brīvu. Kurš? Mieru. Jā, cilvēku jau ir diezgan daudz. Prognozētais apmeklētājs skaits ir virs 20 tūkstošiem divu dienu laikā, kas ir diezgan daudz. Te arī mozaīka telts. Arī šeit, acīm redzot diezgan daudz LGBT sarunas. Jā. Tālāk, ļoti skaista skatuve ir šī. Nāciet, neatpalīciet. Paskatieties uz šo. Kuš. Latvijas radio skatuve ir uz ūdens, pa vidu starp pīlēm un gulbjiem. Šeit ļoti, ļoti skaistas diskusijas. Arī es jau biju uz dažām, noteikti atnāciet. Pat ja neinteresē tās sarunas, vienkārši tur var ļoti forši pasēdēt pie ūdens. No idejas līdz produktam Cēsīs. Tāda diskusija. Tā laikam ir telts, kas atbild konkrēti par Cēsīm kā vietu. Un šeit tā saucamajā otrajā stāvā. Mēs redzam, arī ir vesela grupa ar skatavēm. Staro skatu, kur būs improvizācija, smieklu sekcija un daudz kas cits. Es jau redzēju, tur daudz ko vada Sanda Dejus un citi improvizātori. Panākuma telts šobrīd, gan panākumi nav pieeja, nedaudz vēlāk jānāks panākumiem. Ieslodzījuma vietu pārvalde. Šeit var redzēt dažādas paņēmienas, ko var pēc tam izmantot uz draugiem un kolēģiem. Šeit viena no svarīgākajiem teltīm ir podcastu telts. Sveiki, kā jums labi sokās? Fantastiski, bija divas ļoti skaistas sarunas. Ar ko runājāt? Kristapa Andrejsona un Evija Vēberi. Ar ko vēl runāsiet? Runāsim ar Kvadrifrons teātra trupu un, protams, arī ar brīnumaino Ingus Bērziņu. Brīnišķi. Nu, puiši, kā saka, veiksmi darbā? Veiksmi tevā. Tev arī. Jā. Iesim tālāk. Šeit arī tās nelielas atpūtas placītas un tur, kā savu to teltu, kurš man pastāstīs. Nu, tur arī daudz, kas notiek. Pārtikas atkritumi un tam līdzīgas lietas. Kļūsti par nemet ārieti, samazini pārtikas atkritumus, nāc nobildējies. Visas šīs lietas jums ir jāpaspēt darīt, jums ir divas dienas laika to visu paspēt izdarīt. Pūš neliels vējš, nepateikšu vai ziemeļa rietumu vai kas tam līdzīgs, bet pūš. Jā, un tur tālāk atkal uzkodas dzērieni, viss pēc kārtas, nu, badāte neviens nepaliks, protams, paņemiet līdz skaidru un neskaidru naudu, tad toču nepaliksiet badā. Šī telts ir izdāļota ar smukiem Norvēģijas karodziņiem. Darbs cietumā, pārpratums vai drosme.
Arī interesanta diskusija, manuprāt. Es pats nestrādāju cietumā, bet varbūt kāds grib to darīt. Tas laikam kāds ir virtuves šaus, ja cilvēks ar nazi nāk. Tu mums arī kāds nejauši satiks atmeklētājs. Sakiet, ko jūs meklējat festivālā lampa? Šajā mirklī? Kopumā. Kopumā? Man ir jāuzstājas. Bet... Jāuzstājas? Jā. Ko jūs runāt? Nē, es šajā gadījumā gan nerunāšu. Mums ir paredzēta pirmizrāde. Izrādē vecmāmiņu valsts. Brīnišķīgi, bet vai meklēsiet arī pats kādus iespaidus, sajūtas? Jā. Tad, kad būs kāds brīvāks brīdis, tagad es sanācu brīvāks, apskatīju vispār, kas kopumā notiek. Bet rītdien plānoju apskatīt vairāk kaut kādas tiešām diskusijas, paklausīties. Un... Kā pagaidām ir sajūta? Patīkam, pozitīvi, atsveidzinoši. Ko tu varbūt teiktu tiem, kuri šobrīd skatās datorā, ekrānā uz šo visu un domā, braukt vai nebraukt uz tam cesi? Braukt, protams, ka braukt. Atrast transportu, kas vēl ir. Un braukt un izbaudīt, man liekas, ļoti patīkamas emocijas. Paldies, tas bija mūsu jaunais aktieris Jānis Kronis. Dosimies tālāk. Kā pagaidām ir festivālā? Daudz apmeklētāju visiem, viss saprotams, viss kā vajag? Jā. Ir super, man liekas, ļoti daudz cilvēku, visi nāk, izbaudu, priecājās. Varbūt ko jāņem vērā tiem, kuri vēl tagad gatavojās doties no Rīgas uz Cēsi? Nu, es domāju, galvenais, ko ir nepieciešams ņemt līdzi, ir vienkārši atvērts prāts un nauda. Savs viedoklis noteikti. Domāju, nauda, ja ir vēlmi iegādāties kaut ko garšīgu vai kaut ko tādu, kas paliek atmiņā varbūt bišķiņ. Nu tā. Kā pašiem pēc sajūtām sagatavojušies esam tā 100%, visiem gadījumiem esat gatavi? Daudz maz jā. Jā, es domāju, vienmēr galvenais ir ticēt saviem spēkiem, un mēs esam ļoti tādā vidē, kur, man liekas, nāk tādi cilvēki, kas ir atvērti, kas grib darīt un ir gatavi darīt, un, man liekas, vienmēr var tikt galā ar visām problēmām, kas rodas, un es domāju, ka tās pat nav problēmas, tā ir vienkārši pieredze, ar kuru mēs varam, kā teikt, tikt pavisam vienkārši galā. Jauki, labi, veiksmi jums darbā, vislabu! Nu, tad tie, kuri vēl ir Rīgā un domā braukt vai nebraukt, cēsim, braukt! Bet paprasījām to vairākam cilvēkiem visu teica braukt, ja jūs vēl šeit nav, tad gaidām jūs šeit visu labu.